Re, viss ēters ir te! Lai gan slimnīcās ievesto Covid pacientu skaits samazinās, ārsti prognozē smagu darbu Covid nodaļās vismaz līdz februārim. Paula Stradiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā brīvdienās uzstādīti pirmie 20 no 80 moduļiem, kas veidos Latvijā vēl nebijuši pagaidu slimnīcu. Pēc pabeigšanas tā vispirms ievērojama atslogos neatliekamās medicīnas centra jeb uzņemšanas darbu. Turpina Aija Kīnca. Jaunā moduļu slimnīca jau iegūst savas aprises. Tā būs cieši saistīta ar 15. Korpusu, un te atradīsies gan operācijas zāles, gan būs iespējams izolēt Covid pacientus. Atvesta un uzstādīta 4. Daļa no visiem moduļiem, un pirmais ir salikts neatliekamās medicīnas centrs. Šeit uzņems visus, gan insultu un infarktu pacientus, gan Covid slimniekus. Tas atvieglos darbu un likvidēs pudeles kakla efektu pie uzņemšanas. Un galvenais – ļaus ātrāk palīdzēt tiem, kurus atved ar NMPD auto. Tas atvieglos ļoti būtiski. Mums būs papildus 40 gultas vietas mūsu neatliekamajam medicīnas centram, kas attiecīgi tad atvieglos visu ikdienas darbu. Un būs vēl papildus 3 modernas operācijas zāles, lai ļautu atgriezties ierastajā ritmā. Moduļu uzstādīšana turpināsies pēc šonadēļ gaidāmajiem svētkiem. Mums decembrī sākās iekšdarba iekārtošana ar medicīnas tehnoloģijām, mēbelēm. Nu, tad attiecīgi janvāris, februāra pirmās nedēļas ir tad, kad šis tiks nodots visu eksploatāciju un varēs mums sākt izmantot. Skaidrs, ka tas atslogos. Ideja par šādu moduļu slimnīcu dzimā ārstam Pēterim Stradiņam. Biezā migla gan šodien traucē skatīt jauno būvi no savas pašreizējās darba vietas – 32. Korpusa. Tas ir pierādījies, ka tieši izolēts palāts ir tas, kas mūsu slimnīca šajās te vecajās struktūrās visvairāk trūkst. Moduļus, kurus šobrīd izmantos uzņemšanai un Covid pacientu izolēšanai, vēlāk apdzīvos sirds ārsti, jo viņu ēku nojauks, lai celtu B korpusu. Moduļu slimnīcas izmaksas vairāk nekā 3 miljonus eiro veido valsts piešķīrums slimnīcai Covid apstākļos un Eiropas fondu līdzekļi. Aija Kīnca, Krišjāns Leids, Latvijas televīzija.